Liepājas Raiņa sastās vidusskolas komanda Vīreļi izturēja Latvenergo koncerta erudīcijas konkursa eksperiments pirmo kārtu un tagad cīnās par iekļūšanu lielajā finālā LNT tiešraidē. Iespējamais veiksmes iemesls – prasme fizikas likumsakarības saskatīt arī ārpus klases. Mans mērķis ir tāds, lai skolēni, izejot no skolas, neteikt, fuj, tā riebīgā fizika, fuj, tā fizikā es nekā nesapratu. Tad iesaistīt dažādās aktivitātēs. Aktivitāšu vidū ir arī daudzveidīgas mācība ekskursijas. Pieci no sešiem komandas dalībniekiem ir pabijuši pie viena no lielākajiem elektrības patērētājiem pilsētā – uzņēmuma Liepājas ūdens. Iespēja piedalīties eksperimentā ir palīdzējusi jauniešiem paplašināt redzesloku un ar jaunām acīm paskatīties uz zināmām lietām. Es biju pamanījis, ka man uz vienu rozeti pieslēgt trīs pagarinājumi, to es uzreiz likvidēju. Es sapratu, ka tur ir pa daudz patēriņš un var sākt svilt, to es visu nost. Un tagad pārēķināju, visu saprēķināju un tagad viss pareizi. Taupi elektrību vairāk. Pirms tam pie tā nepiedomāju tik dikti, bet jau arī bija sākts domāt. Bija ļoti daudz uzdevums, strādājumi starpbrīžos, brīvstundās, kad bija brīvstundas, un rēķinājumi visu laiku tos uzdevums. Man patīk radoši uzdevumi ļoti. Tāpēc, ka tur viņi bija pašiem, tur jāslēdz tā, un tur viss kaut kas jādara dēļ tā, tieši tas man ieinteresē. Protams, balss arī, bet par tām es tā nedomāju, cik par tiem radošiem darbiem. Manuprāt, visvērtīgākais bija šis kopējais komandas darbs, jo man pašai bija pārsteigums par to, ka ir iespējams puikas, nu jauniešus, ja, piekdienā pēc stundām noturēt fizikas kabinetā. Pēc stundām darbojoties un pildot šos 330 uzdevumus, kad ar kādām ovācijām tik sagaidīts tas, ka mēs esam izdarījuši pareizi, ka mēs esam atbildējuši pareizi. Un arī kopējā tā klases atmosfēra, manuprāt, ir mainījusies. Mēs visi kopā strādājām, domājām, risinājām. Bijām viens vesels kolektīvs, nevis tā kā tur sadrumstalot. Darījām visu, lai būtu, jo mēs gribam kaut ko citu parādīt sev, celt. Skolas godu un paši savu. Otro gadu mācot, man nekad nav bijis tā, ka tieši tēma elektrība fizikā 9. Klasē skolāniem nu, izraisa tik lielu interesi arī parastajās mācības stundās. Man patikas vairāk, kad mēs slēdzām klasē tās elektriskās ķēdes. Domāju, ka es kļūšu par elektroinženierišu mācīties kādā uzņēmumā. Nu, man vienkārši patīk šī profesija. Es sev esmu skaļruņas datoram uztaisījis. Nu, elektromotors, kad kaut kas atlīst, piemēram, vai teikam, tad es mēģinu viņu sataisīt, apskatīties. Ja kaut ko nesaprot, tad paprastu tētim vai sameklēju internetā, nu, lai es izprastu šīs lietas. Man patīk elektrība, viss kaut kas saistās mūsu pasaulē, nekas bez tā nenotiek. Tas ir ļoti, ļoti interesanti attīst. Nu, tev ir savātāks redzējums uz dzīvi. Tu saproti, ko tu vari tēmēt, tev ir lielās perspektīvas, lai redzētu savu nākotnes profesiju izvēlētos. Bija ļoti tāda forša sajūta, kad mēs esam tikuši tālāk, bet kad ieraudzījām tos nākamās uzdevumus, bija tā bišķi kaut padomāt. Jo tie nākamie uzdevumi ir tādi aizvien grūtāk un grūtāk. Un tomēr Latvenergo organizētā konkursa eksperiments otrās kārtas uzdevumus Liepājas komanda jau atrisinājusi. Atliek izveidot komiksu un audzēt muskuļus. Komiksa tēma ir elektrība pēc 20 gadiem. Esam jau sākuši pie tā strādāt. Nu. Pamazām, bet vēl ir laiks, lai mēs to varētu aizsūtīt. Un mēs tur domājam, kā labāk, lai tā žūrija tā mūs tā nopietnāk paņem, nevis tā, ka mēs tur pa gaisiem, bet nu, tā ar aprēķiniem vajadzētu vēl tos paprot, nu, tā vairāk rēķināt viņus tā, lai mēs zinām, uz, nu, uz ko mēs gatavojamies. Tā erudīt, jo mēs esam uz jautājumu mācēsim atbildi, bet tieši aprēķini var būt. Nu, vajadzētu būt komandas saliedētībai un visiem būt kā vienam. Tā deksme. Nu, cīņas pāris vajadzīgs. Jāprot sastrādāties noteikti, nu, saprast citu domu, izprast. Jābūt gribas spēkam to vispār noturēties. Un es domāju, pats galvenais ir veiksmi, jo te bez veiksmes neiztikt. Neiztikt bez veiksmes un bez zināšanām. Kā gan citādi. Zināt ir stilīgi! Ilve Everte, Renārs Muskars, Tautas balss.